Rīgas Latviešu biedrības namā dziesmu un deju svētkus ieskandina līgo karoga cildināšanas pasākums. Šī tradīcija salīdzinoši nesena un nu jau neiztrūkstoša svētku sastāvdaļa. Gluži kā neiztrūkstoši svētkos plīvo līgo karogs, kurš pirmo reizi tika iznests pirmajos latviešu vispārīgajos dziedāšanas svētkos 1873. Gadā. Visā dziesmu svētku karoga un dziesmu svētku vēstures laikā ir brīnišķīgi piepildījusies Riharda Tomsona, pirmo vispārīgo latviešu dziesmu svētku rīcības komitejas priekšnieka vēlējums, lai šis karogs vieno, lai šis karogs sapulcina tautu šim un nākošam laikam, šim un nākošajiem dziesmu svētkiem. Nu jau vairāk nekā 80 gadus dziesmu svētkos plīvo līgo karoga kopija. Oriģināls ir izgatavots Leipcigā, ir 2 metrus garš un 1,30 cm plats. Uz tā attēlots vaidelotis ar ozola zaru, kuru tas ziedot dziesmu un līksmības dievietai līgai. Kurš ir šīs tēmas meta autors, vēsturnieki joprojām diskutē. Pastāv uzskats, ka tas ir bijis glaznotājs Kārlis Hūns, bet iespējams tas bijis Dievs svētī Latviju autors Kārlis Baumanis. Tēma ir atkal tas pats Riharda Tomsona, kurš savā uzrunā teica: "Tā senās dienās vaidelotis augstu paceltu roku turādams uzsauca savai tautai, miers lai ir ar tevi." Un tas ir tas miers, kurš dod cilvēkiem iespēju darīt to labāko, ko viņi spēj. Un es arī vienmēr uzskatu, ka gan dziesma, gan deja, gan arī pārējie tie mazie avotiņi, tās urdziņas, kas ir pievienojušās dziesmu svētkiem, tas jau parāda cilvēku no tās vislabākās puses, kas viņā ir. Šodien notikušajā līgo karoga cildināšanā piedalījās Rīgas valsts 2. Ģimnāzijas jauktais koris un vīru koris Gaudeamus, kā arī koklētāju ansamblis Balti. Gluži kā pirms 150 gadiem skanēja Dievs svētī Latviju, tāpat arī skanēja Valta Pūces Latvijai, Emīla Dārziņa pie Tēva zemes dārgās un Jāņa Aišpura komponētā dziesma Tavs karogs. Savukārt karoga nešana ir uzticēta deju fināla konkursa Lielās balvas A grupā ieguvēja kolektīva dalībniekiem, un šoreiz tas ir deju kolektīvs Vektors. Līdz ar to 27. Dziesmu un 17. Deju svētku programma ir atklāta ar 60 pasākumiem un koncertiem 10 dienu garumā. Svētki noslēgsies ar koncertu kopā Augšup 9. Jūlijā. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.